Sveicināti atkal manā kanālā Ernests TV, un šodien es, nu, esmu jau ilgi tīri trenējies, agri piecēlus un trenējies ar šiem. Uztrenēsies, un es šodien jums radīšu, kā, nu, nevis kā, bet, nu, radīšu, kā es jau esmu sadarbies. Ārā pašlaik stiek. Man vienkārši stūktums noikotas. Bet es nezinu, vai šitnā liedināšu. Maša siešu uz gultu. Liela gulta. Mana gulta. Liela gulta. Senči guļa, maza gulta. Labi. Pagaidu padomāt. Es jums parādīšu, kā kaķis no tā baidās. Tagad to ejam. Tā drons. Pults. Čau, čau. Man ir kurzis, ka viņš laik sūtās pie tiem griežtiem. Oj. Vai man pārāk uzlādēja daudz. Richard, Mika, eh? Un šeit tērtiem saskanījām tā jau ar kā trālēt. Tik labi, ka man ir labi grīda. Tik silti. Labi, tagad rādīšu. Pagaidiet, uzgaidiet. Ok, netīrumiņš uz ekrāna. Labi, es esmu vēl pikamā. Sorry, pateic stūbaņiem pilkšiem. Nu, es esmu vēl pikamā. Un kā jau redzat, man patīk minioni. Labi raks. Man tikai patīk jaunākā daļa viņiem. Labi, skatieties. Pirmkārt, sabalansē. Jā, sabalansē. Ui. Rocking for it. Es nopirkšu drīz jaunu Hero 3 GoPro un pielikšu šitien te. Nu, tur tā var pielikšu ar gumiju. Un tu mēs tāds nekus.
dārīvi. Bļāvi. Tev ir šis pārniņš iepinies. Nē, vai man esmu baltu spalvu. Viņš tas gari. Pārbaudē. Labi. Rocking to the booty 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 fly. To the booty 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 fly. Можу лека музыку. Drīz pie manis atnāks mans draugs Raimunds, mēs kopā līdināsim. Mēs draugs Roberts, viņam 7 gada būtu par šito saujūsumā. Viņam vakar bija vārds, bet šodien es viņam tikai šodien. Richard, nedrīkst. Nu, Džauda, nogadījumā izlādījies. Es nezinu, cik šī nogadījumā. Jāp, lēlēm baturīt. Richard! Nedrīkst! Durvis ir aizslēgtas. Sorry. Labi, daļa tā, ka ir ielādās nevadrēt. Es tevi palādrošu, kad atnāk Šaimants. Nu, es uztaisīju vidžiku par vērbrilēm. Jo, es vēkai nopirku, bet viņa vēdku. Tev čubra kabra. Re. Kas tur tev? Richard. Labi, līdz nākošam.